Rūpēs par topošo māmiņu labsajūtu kopā ar jums divas burvīgas māmiņas – Iveta. Pirmo bērniņu mēs ļoti ilgi gaidījām, ļoti ilgi līdz tam gājām, un otrais bērniņš mums ir tāds tā kā brīnums. Un Agnese. Man šī grūtniecība ir pirmā. Šobrīd jūtos labi un ļoti gribētu kaut ko uzsākt tieši no fiziskajiem aktivitātēm. Tiksies ar ārstiem, lai izzinātu visus aktuālos jautājumus par to, kā norit grūtniecība, kā sevi pasargāt no dažādu slimību riska, kā atvieglot šo burvīgo gaidīšanas laiku, lai satikšanās ar mazuli būtu skaista, veselīga un harmoniska. Tā nu sākās Ivetas un Agneses izzinošais ceļojums, pirmā māmiņu vizīte pie ārsta ginekologa, kas piekritīsiet visā gaidību laikā ir galvenā uzticamības persona. Dr. Meiss kopā ar Agnesi. Diena, izzināsim visu ceļu, kas ir svarīgs tieši grūtniecības laikā un kāda sadarbība un ar kādiem speciālistiem tad nepieciešama kurā trimestrī. Tad visu pirmām kārtām tām māmiņām, kas tikko tikai ieraudzīs šīs divas pozitīvās strīpas grūtniecības testā, kad ieplānot pirmo vizīti pie ginekologa un kas nozīmīgs notiek tieši pirmajā trimestrī. Tad, kad bērniņš ir pieteicies un ir šīs divas priekpilnās svītriņas testā, mēs veselu sievieti, kurai nav sūdzība par veselību, vēlamies redzēt vizītē līdz 12 grūtniecības nedēļām. Tas ir laiks, ko valsts arī paredz, lai stātos grūtnieču uzskaitē. To mēs saucam par laicīgu uzskaitu un veicam visus attiecīgos izmeklējumus. Un attiecīgi pirmajā vizītē notiek vislielākā informācijas apmaiņa apusē, jo ārstam ir jāuzzina viss par sievietes veselību un iepriekšējām slimībām un jāaizpild grūtnieču uzskaits karte, kā arī ārsts sniedz informāciju sievietē par to, kāda turpmāk ir plānota izmeklējuma un tieši viņas grūtniecības vadīšanas plāns. 12. Grūtniecības nedēļā tiks veikts pirmā trimestra bioķīmiskais skrīnings. Pēc iegūto datu analīzes ārsts jums sniegs tālākās rekomendācijas. Atcerieties, ka no šī mirkļa jūsu vizītes pie ārsta ginekologa būs ik mēnesi, un tieši tādēļ ir nozīmīgi izvēlēties speciālistu, kam jūs uzticaties. Pirmais trimestrs vairāk vai mazāk mēs apspriedām paiet ar sliktām dūšām un tām analīzēm un apkārtējie īsti. Nesaprot, kas ar mums notiek, jo ķermenī nekādas lielās izmaiņas nav. Nu, tad jau lielais otrais posms ir šis otrais grūtniecības trimestrs. Kas būtisks ņemams vērā šajā periodā? Ja iepriekšējā pirmā trimestra izmeklējumi mums nav likuši pievērst īpašu uzmanību vai veikt kādus īpaši biežus izmeklējumus, tad lielākoties šīs te vizītes tiek plānotas apmēram ik pa 4-6 nedēļām otrajā trimestri un tiek novērota bērniņa augšana, kam ir tiek pievērsta liela uzmanība. Tas vai nesāk mazināties dzelzs rezerves sievietes organismā, kas varbūt fizioloģiski vai nav nepieciešams papildus nodrošināt, un sniegts rekomendācijas, kā uzlabot pašsajūtu, ja rodas kādas izmaiņas saistībā ar augošo vēderu vai sāpes mugurā vai kādas citas. Jebkuras sūdzības vai izmaiņas, ko novēro sevī, izrunā ar ārstu ginekologu, jo tikai speciālists spēs sniegt jums vislabākās rekomendācijas ne tikai veselības, bet arī pašsajūtas uzlabošanā. Mēs abas esam tikko iesoļojuši trešajā trimestrī un jau jūtam lielāku slodzi un izmaiņas ķermenī. Ko sagaidīt no šī perioda? Trešajā trimestrī grūtniecības laiks jau ir sasniedzis un bērniņa lielums tādus izmērus, ka tas ir jūtamāk un jaunā topošā māmiņa katru dienu jūt kustības, ar ko bērniņš atgādīja par savu klātbūtni. Tādēļ mums jāmāc grūtniecis šīs kustības atpazīt, un just, kā jūtas bērniņš, un nepieciešams gadījumā arī pievērst uzmanību šim biežumam. Vēl vairāk mainās ķermeņa aprises un ir iespējams, ka parādās lielākas izmaiņas vai velkošas sāpes vēderā vai muguras krusta daļā, kur ar mēs varam sniegt dažādu veidu palīdzību par to, kādu tieši speciālisti ir jāapmeklē. Parasti lem ginekologs, kurš uzrauga grūtniecību un vajadzības gadījumā arī nozīmē, kur tālāk vērsties. Jāatzīst, ka katra nedēļa nāk ar jaunām sajūtām, un nebūs liekuļots, ja teiksim, ka kļūst grūtāk. Bet šīs sajūtas nevajag noklusēt, tās noteikti jāizrunā ar ārstu ginekologu, kas ieteiks, kā šīs sajūtas un problēmas vislabāk risināt. Tādēļ turpmākajās epizodēs kopā ar Agnesu un Ivetu varēsiet viesoties pie daudziem speciālistiem, kas palīdzēs jaunajām māmiņām padarīt šo gaidību laiku īpašu.